Sākam ar 10. Pārcelt elektroniskās ražotnes no Japānas uz mūsu rūpniecisko ekonomisko zonu. Japānu nepieminam. Tas bija tā, principā tā doma tās, ka sākām domāt par tiem materiāliem un par materiālu ražošanu. Tātad, ko stikls šķiet jau ražo, ko vēl varētu ražot, piemēram, tur kosmiskos materiālus. Tad ir doma par to, ka varētu arī kāds citveida materiāls, koku izstrādājums ražot, metāla izstrādājums, arī sākt varbūt kaut ko ar unikāliem ja vietmateriāliem, kas vēlāk arī pārtaptu, protams, uz mūsu jau autobūvas attīstību. Tātad mēs varētu savus materiālus izmantot jau tālāk. Un visu to arī uz juvelieru izstrādājumu ražošanu, celt Coca-Cola ražotni. Kas vēl bija? Pašsildošie apģērbi. Pašsildošie apģērbi bija saistībā ar režiem, jau kaut kādas iestrādes. Koks un metāls, augstas pievienotās vērtības izstrādājumi, utilitāri un dizainiski. Juvelieru bija. Lauksaimniecība. Lauksaimniecības un eko lauksaimniecības ražojumi un pārtikas ražojumi kā tādi, kuri jau gan populāri un gan daudz ir mūsu pilsētā un apkaimē. Tas vēl vietu pieminēja. Brendi. Ražot uz brendiem fokusētu autobūves daļu ražošanu. Tur kaut kā tādu nevis formulējums, jā. Kaut kā tā. Un tas viss uz pasauli. Visu orientētu uz to, kad negaidīsim, kamēr tie cilvēki pieaug, dosim citiem, lai jau viņiem tiek